Artūrs Elīts uzreiz pēc vidusskolas pabeigšanas iestājās Latvijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. To, ka viņš savu dzīvi vēl saistīt ar militāro sfēru, viņš saprats jau bērnībā. Nodarbojos ar sporta dējām, tur deju skolotājs, arī bija militārists agrāk. Viņš daudz ko stāstīja un man jau no bērna kājas principā bija tāda doma par militārismu. Īstenībā man iedvesmoja filmu Dvēseļu putenis, 12. Klasē skatījos pirmizrādi. Un tas tiešām man aizkustināja un jau sen biju domājis par karavīru karjeru. Un šī filma tiešām man emocionāli pavilka. Un tā es arī nolēmu iestāties dienestā. Pret stāšanos aizsardzības akadēmijā nav bijusi ģimene, kas Artūru pilnībā atbalstījusi. Ģimene mani atbalstīja 100%, ir priecīga, kad es tiesu. Un saka to, ka esmu izvēlējies savu pareizo vietu. Es bijis patriots visu savu dzīvi. Tas man vienkārši asinīs ir. Vajadzības gadījumā gribu būt gatavs un aizstāvēt šo zemi. Lai gan Artūrs nāk no Aizkraukles, no kuras līdz jūrai jābrauc gana tālu, viņš aizsardzības akadēmijā izvēlējies virzienu, kas saistīts ar jūras spēkiem. Skolā iepriekš labi padevušies eksaktie priekšmeti. Esmu bijis gan mīnu kuģa eskadrā, gan patruļkuģa eskadrā. Esmu veicis gan matrošu, gan instruktoru līmeņa pienākumus. Apgūjis kuģa mehānismus, visādas procedūras. Devies arī jūrā, pildījis dažādas operācijas. Tālāk pēc studijām es dodos uz vienību un pildu mehāniķa pienākumus uz kuģa. Es esmu izvēlējies studiju novirzienu kuģa mehāniķis, tāpēc arī pildīšu šos pienākumus kuģa. Artūram priekšā vēl studijas pusotra gada garumā, lai pilnvērtīgi varētu pievienoties jūras spēkiem. Šogad 18. novembrī viņš būs 11. novembra Krastmalā, kur kontrolēs cilvēku plūsmu. Viņa ģimenei vienmēr šī ir bijusi īpaša diena, kas tiek svinēta. Ar ģimeni noteikti visu patriotu nedēļu iet tādu raidījumu televīziju, kurus mēs skatāmies kopā. Piemēram, arī filmas Dvēseļu putenis, Rīgas sargi. Šīs filmas noteikti katru gadu tiek skatītas, kā arī dodamies uz Lielo salūtu dzimšanas dienas un 11. novembrī dodamies lāpu gājienos, iedzam svecītas mājās. Vēlot patriotiskus un iedvesmojošus svētkus, Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.